Skaļi signalizējot, Kalsnavas arborētumā ieradies tīro meža aizstāvis cūkmens, lai tiekoties ar bērniem klātienē, mudinātu saudzēt dabu un apzināties tās lomu ik katra dzīvē. Gaiss! Ļoti labi iet, zaķi! Mālacīši! Man patika cūkmens īstenībā, jo šī laikam ir pirmā reize, kad es viņu redzu. Tas interesantākais laikam bija tad, kad mēs metām pudeli iekšā maisā, jo tas izskatījās tā kā interesanti un tas arī tā kā palīdz tev, lai tu nepiesārņo dabu. Un tas tā kā arī bija forši, un mēs skrējām un tā, un es arī dabūju šos trīs autogrāfus. Ļoti forši. Tas bija lieliski. Nu, man visvairāk patika tā kā, nu, spēles un komandas darbība. Es vienmēr sapratu, ka, nu, nevajadzētu tā kā nomest savus papīrus, kur pagadās, jo, nu, pasaulē tas ir slikti un visiem tas ir slikti. Es tā kā gribu, lai cilvēki nemēslotu vairāk mežā. Šovasar es braucu uz 40 nometnēm, Latvijas bērnu fonda nometnes, visādas nometnes, zaļās nometnes, lai runātu par tīriem mežiem, lai runātu, ka nedrīkst mēslot nekur mežā, jo ir tā, pa gadiem ir izkristalizējies, ka veco mēslotāju nu, nav iespējams pārmācīt nekādīgi. Tādēļ jau 8. sezonu iet cūkmeņu detektīvu mācību programma speciāli bērnu dārziem, kur bērnu uzzina, kas ir cūkmenis, ko viņš dara. Bērnu uzzina, kā rodas mežs, kā mežā ir jāuzvedas. Tad viņi uzzina, kādas pēdas atstāja mežā dzīvnieki, kas ir normāli. Un, diemžēl, vēl kādas pēdas atstāja cilvēki. Lai pievērstu tam vēl lielāku sabiedrības uzmanību, kopā ar bērnu auditorijā populāro programmu Brīnumskapis radīta arī tīru mežu himna, kas azartiski izskanēja arī Kalsnavā. Kas to sūka? Es! Kas to sūka? Es! Rotaļas spēles un izglītojoši fakti, ko bērni tvēra ar interesi, vēl vairāk iepazīstot tik populāro cūkmena tēlu. Ja pirms vairākiem gadiem vēl bija tāda nesaprašana, kas tas tāds ir pa briesmonu, ko viņš grib. Nu, tagad jau nāk klāt, sasveicinās, nav vairs baila, bet jau zika, ka cūkmenis nav kaut kāds tur atkrituma vācieļi, bet ka viņš ir skolotājs. Latvijas valsts mežs ikdienā rūpējas ne tikai par zaļu, skaistu un sakoptu Latviju, bet viena no mūsu lielām rūpēm ir tā teikt arī izglītota sabiedrība. Patiesi sabiedrība arvien vairāk pievēršas zaļam dzīvesveidam, un mēs kā Latvijas valsts meži rosinam viņus to darīt. Un mēs to daram jau sākot no mazākā vecumposma līdz pat senioriem. Tam, kā apliecinājumu šobrīd Kalsnavas arborētumā notiekošā bērnu nometne, kas īpaši iezīmējas ar daudzveidību radošu un individuālu pieeju ik katram. Mēs visvairāk mācāmies par dabu un par augiem. Mēs mācāmies par to, lai mēs arī nepiesaurņojam dabu un lai mums viss sanāk un lai mēs visus tos augus zinām un dzīvniekus, jo mēs arī vakar bijām ekskursijā. Un man patīk viss, ko tur dara, jo šī ir tā kā otrā mana nometne, bet šī man šeit ir daudz interesantāka, tāpēc, ka tie ir katru dienu kaut kas interesants un viss tie ir draudzīgi. Mums ir visādas radošās darbnīcas, mums atrod dažādi ciemiņi, dažādas aktivitātes darām. Mēs vakardien bijām pārgājienā, nu, tas bija viens lielisks pārgājiens. Es vienkārši priecājos, kad es šeit esmu. Kas mēs esam? Nometne kolekcionārs! Šajā nedēļā Kalsnavas arborētumā notiek nometne kolekcionārs, kur mēs kopā ar bērniem vecumā no 7 līdz 10 gadiem kolekcionējam daudz un dažādas prasmes, iemaņas, zināšanas, kuras pēc tam jau tālāk tā teikt viņi nes savām ģimenēm, saviem vienaudzģiem, saviem klasesbiedriem, skolasbiedriem. Un mums ir patiesi prieks, ka mēs redzam, ka katra diena ir piepildīta ar aktivitātēm. Un noteikti šī nometne, kas mums šogad šeit arborētumā ir izskanējusi pirmo reizi, noteikti būs kā tāds labs turpinājums un starts tā teikt šai nometņu kustības attīstīšanai šeit pie mums Kalsnavā. Līdz ar citām šīs nometnes aktivitātēm kā viena no spilgtākajām atmiņām bērniem visticamāk paliks tieši tikšanās ar populāro cūkmenu. Kā uzsver pats dabas aizstāvis, gadiem ejot viņa aktivitātes ir devušas vērā ņemumu rezultātu, taču sabiedrībai joprojām ir kur augt. Cīņai pret plasmas, protams, ir pret depozīta tagad ieviešana. Pirms 15 gadiem mēs lidojām ar tolaik ministriem uz Tallinu mācīties, kā tas ir. Es braucu pa Latviju un rozā tādā grāmatā vācu parakstus. Es biju pirmais, kas gāja pa to depozītu ieviešanu. Nu, kaut kā tur viss kliboja, gāja, beidzot nu ir ieviests. Un es te tā arī apklaušanu cilvēks un kā visi nodod.
rindās stāv pie tiem taromātiem. Tā tad viņi vairs nemet mežā, kur, jo viņi ir ieguldījuši to naudu, viņi saņem atpakaļ. Nu, protams, aizvakar man vienas mednieks stāsta, nu jā, viņš iebrauc mežā, nu atkal riepas izmetuši no tiem servisiem. Nu. Nu, tie servisi vispār baigi grēko, tad tur tos mazgājumos līdzekļus, tur tās kanniņas izmetuši visus. Mēs vējam ar policijas lepenām kamerām visur, tāpat pa nakti viņš iebrauc un izmet. Taču cūkmens ir neatlaidīgs un apņēmības pilns iet, runāt, mācīt un stāstīt, ticot, ka laika gaitā sabiedrības attieksme mainīsies tikai uz labu. Taču pret tiem, kuri mēslo, viņš ir patiesi skarbs. Jā, Latvijas valsts mežu brīdina! Nemēslo mežā! Pa cūku pārvērtīsies! Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Red TV.